Miesas cilvēks, egoisma cilvēks, lepnības cilvēks, augstprātības cilvēks. Tas, kas ir bijis no Ādama, pēc Ādama grēkā krišanas, vecā daba, vecā egoistiskā miesa. Un tas ir miris, tas ir sists krustā, un nu vairs tas nedzīvo, un tagad ir jaunais cilvēks, kurš dzīvo. Vai tas nav brīnišķīgi? Tas ir vairāk kā brīnišķīgi. Līdz ar Kristu krustā ir arī mūsu visi vecie cilvēki, mūsu visas vecās dabas, visas egoistiskās iekāres. Tā vecā daba burtiski ir krustā sista. Līdz ar Kristu ir iznīcināta grēkam pakļautā miesa, un tas ir vēstulē romiešiem 6. Nodaļā aprakstīts, sākot jau ar 4. Pantu, jo mēs līdz ar viņu kristībā esam aprakti nāvē, lai tāpat kā Kristus sava tēva godības spēkā uzcelts no mirušiem, arī mēs dzīvotu atjaunotā dzīvē. Jo, ja mēs viņam esam kļuvuši līdzīgi nāvē, mēs būsim tādi arī augšām celšanā. Jo mēs saprotam, tas ir tik labi, jo mēs saprotam, ka mūsu vecais cilvēks ticis līdzi krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēkam pakļautā miesa un lai mēs vairs nekalpotu grēkam. Slava Dievam par to! Mēs esam jauns radījums Kristu Jēzu, un mēs vairs nekalpojam grēkam. Mūsu grēkam pakļautā miesa ir krustā sista, un mēs līdz ar Kristu arī tiksim augšām celti. Šīs ir pašas pamatlietas. Nekā pamat, nav vairs nekā cita pamata. Uz šī mēs stāvam, šis ir mūsu pamats. Bet tik ļoti reti mēs varbūt to tā skaidri saprotam, jo te ir teikts, jo mēs saprotam. Un tiešām, lai Dievs dod, ka mēs visi to saprastu, ka vecais cilvēks ir līdzi krustā sists un grēkam pakļautā miesa arī. Un mēs esam augšām celti jaunai dzīvei, atjaunotai dzīvei. Un izdzīvo to no rīta līdz vakaram. Svētdienās, pirmdienās, otrdienās, trešdienās, ceturtdienās, piekdienās, sestdienās. Nepārtraukt to izdzīvot, ka mēs vairs nekalpojam grēkam, bet mēs esam atjaunotā dzīvē. Slāva Dievam par to, un šodien mums tas ir īpaši varbūt izdzīvojams, jo mums ir kristības un un, protams, mēs vairs nekristīsimies otro, trešo, ceturto reizi, bet mēs priecāsimies ar tiem kopā, kas šo izvēli izdara, slēgt ar Dievu derību un sist savu miesu krustā, atdot savu miesu Jēzum pie krusta un uzticēt visu savu turpmāko dzīvi, lai dzīvotu atjaunotu jaunu, bez grēka dzīvi. Slava Dievam par to, un mēs esam aicināti šodien to izdzīvot un atgādināt sev, atjaunot savu prātu šajā patiesībā, jo Dievs mūs saka, mums ir jāatjauno savs prāts. Mīļais debes Tēti, mēs Tev par to pasakamies, mēs Tev par to slavējam, godinam, teicam, Kungs, ka Tu gribi, lai mēs saprotam, Tu gribi, lai mēs saprotam, Tu gribi, lai mēs atjaunojam savu prātu šajā patiesībā, Kungs, ka mūsu vecā miesa, ka mūsu vecais cilvēks, grēkam pakļautā daba, ka tā ir piesista pie krusta līdz ar Tevi, un kristībā, Kungs, tā tiek aprakta, kristībā tiek aprakts mūsu vecais cilvēks, grēkam pakļautā miesa, Kungs, un mēs kristībā arī augšām ceļamies no ūdens un augšām ceļamies jaunai dzīvei, lai dzīvotu atjaunotu dzīvi kopā ar Tevi, atjaunotu dzīvi, debes Tēt. Paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev, Kungs, un ka mēs to izdzīvotu tādā,
tādā pilnībā, Kungs Dievs, ka mēs zinātu, ka mēs šeit staigājam kā jauns cilvēks. Mēs esam kā nedaudz kā citplanētieši, Kungs Dievs, jo visi pārējie ir grēkam pakļauti. Visi pārējie, kas ir pasaulē, viņi ir burtiski grēkam pakļauti, viņi nespēj negrēkot. Tāda ir daba, tāds ir tas iekšējā būtība. Varbūt viņi no ārpuses izskatās jauka, mīlīgi, pūkaini, bet debestē tad iekšā ir grēks, kurš valda un vada uz grēka lietām, uz grēka darbiem, bet Kungs Dievs mūsos iekšā ir patiešām, Kungs, atjaunots cilvēks. Mūsos iekšā ir svētais gars, mūsos iekšā ir Dievs pats, kurš vada mūsu visā patiesībā, kurš vada mūsu uz debesu lietām, Kungs, ka mūsu griba, mūsu prāts ir pakļauts svētajam garam, ir pakļauts Tev, Kungs, un ka mēs savienojamies ar vien vairāk paklausībā Tev, debestēt, paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev, mēs Tev pasakamies, ka Tu dari savu darbu, Kungs Dievs, un dod, ka mēs vairāk saprastu, Kungs Dievs, šo jauno cilvēku, kas ir mūsu šo atjaunoto cilvēku, Jēzu Kristu atjaunoto, taisnoto, bez grēka dabas, pilnīgo un šķīsto, Kungs Dievs, ar Tavu augšām celšanos izpirkto, Kungs, paldies Tev, stiprini, Kungs Dievs, atver garā acis to vairāk un vairāk ieraudzīt, Kungs Dievs, gan svētdienā kalpojot Tev ar spēku, ar visu sevi nododot, Kungs, arī ikdienā staigājot, esot veikalā, esot darbā, Kungs, zināt, Kungs, ka Tu esi mums tik daudz devis, ka mūsos ir jauns cilvēks, un Kungs, ka mēs varam palīdzēt, ka mēs varam arī citiem palīdzēt, Kungs Dievs, viņu vajadzībās, pasludinot patiesību par Jēzu, pasludinot patiesību par grēku uzvaru Jēzu Kristu, par grēku nožēlu un piedošanu. Paldies Tev, debestēt! Mēs Tevi slavējam, godinam, lūdzam, pagodinies šajā dievkalpojumā, šajā sapulcē, pagodinies, nāc savā spēkā, nāc savā veidā, kā Tu vien zini, kā Tu vien redzi, kā Tu vien gribi, Kungs, darbojies, runā, pārliecini, atgādini, stiprini, iedrošini, Kungs, Dievs, pagodinies ar dziedināšanām, pagodinies, Kungs, Dievs, ar ticību, debestēt, lai Tavs vārds tiek augsta celts, jo Tu esi, Kungs, un Tu esi ķēniņš, nav neviens virs Tevis, Tu esi pār visiem, un mēs piederam Tev, un mēs sakojam Tev, Kungs, Tu esi mūsu Tēvs. Mēs Tevi slavējam, mēs Tevi godinam un mēs Tevi teicam, lūdzam vādi mūs arī slavā pielūksē, ka mēs izmantojam šo laiku, ko Tu mums esi devis, ka mēs to gudri lietojam, Kungs Dievs, paldies Tev par šo iespēju, atvērt savas mutes, pagodināt Tevi, slavēt un teikt Tevi par kungu un ķēniņ, paldies Tev, Jēzus Kristus varenajā vārdā, amen. Celsimies visi kājās un savēsim mūsu kungu un ķēniņu. Manas mājas debesīs par saules božāks spīd, manas mājas debesīs.
savas božāks mīt. Manas mājas debesīs par savas božāks mīt. Jēzus sagaidīs tur manas mājas. Manas mājas debesīs par savas božāks mīt. Manas mājas debesīs par savas božāks mīt. Manas mājas debesīs par savas božāks mīt. Sagaidīs tu. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu. Nonāk tur, kur tu. Dievs grib. Dievs grib, lai mēs dotu viņam visu vai neko. Dievs grib, lai mēs dotu viņam visu. Dievs grib, lai mēs dotu viņam visu vai neko, vidus ceļā nav. Dievs grib, Dievs grib, lai mēs dotu viņam visu vai neko, Dievs grib, lai mēs dotu viņam visu vai neko, Dievs grib, lai mēs dotu viņam visu vai neko. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu, nonāk tur, kur tu. Šodien. Šodien vēl tev laiks ir dots par Dievu bērnu kļūt. Šodien vēl tev laiks ir dots par Dievu bērnu kļūt. Šodien vēl tev laiks ir dots par Dievu bērnu kļūt. Rīt par vēlu var būt šodien. Šodien vēl tev laiks ir dots par Dievu bērnu kļūt. Šodien vēl tev laiks ir dots par Dievu bērnu kļūt. Šodien vēl tev laiks ir dots par Dievu bērnu kļūt. Rīt par vēlu var būt. Dari, dari, kungs, dari, ak, dari gatavu. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu, nonāk tur, kur tu. Dari, dari, kungs, dari, ak, dari gatavu. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu. Dari, kungs, dari, ak, dari gatavu, nonāk tur, kur tu. Spēks, spēks, brīnum garošs spēks,
esmu prieks, es esmu laimīgs, jau tā vādu esmu līdz. Mana slimības un kaitas Jēzus sevi uzņemis, tagad dzīvināti esam viņa brūces Golgatā, ticam spēkams dziedinošam vienmēr. Jā, kungs, alelujā, tas nozīmē slavējiet to kungu, kungs, un mēs tiešām tevi slavējam un atzīstam, ka tu esi vienīgais, tas, kurš spēj dot dzīvību. Tu esi tikai vienīgais ceļš, patiesība un dzīvība. Nav cita, kungs, mēs tevi atzīstam, mēs tevi slavējam, kungs, mēs tevi godinam. Kungs, mēs esam tava līgava, kas tevi gaida, atgriežamies, tevi gaida, uz tevi visu savu skatu tver, uz tevi fokusu savu liek, kungs, Dievs, visā savā dzīvē, kungs,
Tu esi mūsu fokus, tu esi tas, uz ko mēs vēršam savu skatu, kungs, un šodien, un mūžīgi, kungs, Dievs, mēs atzīstam tevi, mēs slavējam tevi, kungs, mēs tevi godinam un teicam, un debes tēt, kungs, mēs lūdzam runā uz savu draudzi, mēs lūdzam darbojies savā draudzē, mēs lūdzam pagodinies, kā tu vien zini, kungs, jo tu redzi un izproti mūs visos sīkumos, tev nekas nav apslēpts un nekas nav aizklāts, tev viss ir kā uz dēlu, Tu zini, kungs, kas katram ir vajadzīgs, kungs, Dievs, tu zini un redzi mūsu dzīves pilnībā, kungs, mēs lūdzam darbojies šeit, šajā vietā, caur svēto garu, caur saviem bērniem, kungs, Dievs, lieto savas dāvanas, ko tu vēlies, kungs, Dievs, ka mēs tajās dzīvot, ka mēs tās lietot, kungs, ka mēs tās nepaliktu zem pūra, zem gultas, kungs, bet celtu tās augšā un tās lietotu ticību, paļāvībā, ka tie neesam mēs, kungs, Dievs, bet ka tu tas esi, kas esi uzticējis, kungs, un ka mēs vienkārši saskaņā ar tavu vārdu, saskaņā ar to, kā tu esi rādījis, mācījis, saskaņā ar mūsu ticību, kungs, Dievs, ka mēs tajā būtu un tajā darbotos. Kungs, paldies tev, mēs tevi slavējam, mēs tevi godinam, mēs tevi teicam. Mēs aizlūdzam, kungs, īpaši šajā dienā par, kungs, Dievs, par tiem, kas ir nolēmuši, kungs, Dievs, ar pilnu apziņu, ar pilnu savu brīvo grību, kungs, Dievs, kas algs, kas no visa sirds vēlas slēgt ar tevi derību, kungs, Dievs, mēs lūdzam īpaši strādā pie viņiem, īpaši iedrošina viņus, īpaši stiprina viņus, īpaši pieskaries viņiem un apliecina, kungs, Dievs, tajā veidā, kā viņi to saprot, kā viņi to dzird, kungs, Dievs, savu mīlestību, savu grību, savu nodomu viņu dzīvēs, kungs, Dievs, ka viņi būtu tevis iedrošināti, ka viņi būtu tevis vadīti, apzinoties, ka viņi nav vieni, kungs, Dievs, bet ka viņi atsaucas aicinātājam, savam radītājam, savam tēvam, savam glābējam, kungs, Dievs, lieto arī mūs viņiem par svētību un stiprinājumu un iedrošinājumu šajā dienā, kungs, Dievs, mēs dodam tev godu, dodam tev slāvu, kungs, pasakamies, ka tu ļauj būt daļai no tavas valstības šeit uz zemes, kungs. Tas ir brīnišķīgi, kungs, ka mēs nepakļaujamies nevienam cilvēkam, bet mēs visi padodamies tev, kungs, un tas ir tik skaisti, kungs, ka mēs katrs nomirstam sev, ka mēs katrs nomirstam savam egoismam, savai paštaisnībai, lepnībai un pakļaujamies tev un padodamies tev un redzam, kā tavs vārds ir dzīvs un spēcīgs un kā tas darbojas tavā draudzē, tavā organismā, kungs. Dodam tev slāvu, dodam tev godu un dodam tev teikšanu. Tu esi brīnišķīgs. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Slāva Dievam par to. Mēs par visu pasakamies tam kungam, jo viņš ir labs un viņš dara savus darbus draudzē. Nā, skaisti tas ir to baudīt. Amen. Un, mīļie, mēs esam aicināti arī šodien dot no savām finansēm, ko tas kungs mums ir uzticējis, ar ko viņš mums ir svētījis, kā viņš mums ir iepriecinājis, varbūt pārsteidzis, kā es šodien tiku pārsteigt, droši vien, kad Dievs ir arī vēl kādus citus savus bērnus iedrošinājis, stiprinājis, pārsteidzis, iepriecinājis. Paldies Dievam un būsim viņam par iepriecinājumu. Ir taču bērni, kas īpaši iepriecina vecāks, vai ne, Ērika? Ir bērni, kas īpaši visi iepriecina. Bet nav tā, ka kāds iepriecina vairāk kādreiz? Es tā pieņemu, ka tie, kas varbūt ir tādi, nu, es tā pieņemu, ka tie, kas ir varbūt tādi īpaši, nu, tādi paklausīgi, īpaši tādi iepriecina, nu, ka tie, kas grib izrādīt īpašu iepriecinājumu, ka tie varbūt arī īpaši iepriecina. Es nezinu, bet tas ir brīnišķīgi, ka visi iepriecina vienā, tas ir skaisti. Būsim par bērniem, kas iepriecina tēti ar to, kas mums ir, un ar saviem labajiem darbiem, un esam aicināti ziedot. Bye.
Aleluja! Aleluja! Balkonā tur! Aleluja! Dzird gan! Dzird gan! Šodien būs jāmācās skaļi bļaustīties, mums nebūs upes krastā mikrofonu, ja? Tad lai mēs viens otru sadzirdētu, vajadzēs runāt skaļāk. Dievs ir labs! Kā tur bija tāds tā kā teiciens, ja? Tu vari pateikt, teiksim, pusglāzē, tu vari pateikt, ai, tikai pusglāze. Un tu vari pateikt, o, pusglāze, ja? Gandrīz pilns, jau pusglāze. Man tā šodien sanāk apmēram, es nezinu, vai raudāt vai priecāties, vai raudāt vai priecāties, bet parasti saka, ja tu nezini raudāt vai priecāties, tad labāk priecāties, ja? Labāk priecāties. No sešiem kristāmiem palika trīs galā, palika galā trīs, un paldies Dievam par trīs! Paldies Dievam par trīs, lai Dievs dod, kad arī citi saprastu un par katru vienu, paldies Dievam, ja? Mums šodien arī no bikstiem atbrauks kādi, pievienosies mums klāt, un gribētu vēl par tiem bikstiem runājot, kad jūs lūdzat, un jūs jau lūdzat, bet kad lūdzat, tad aizlūdziet Dievu par to, ka mums bikstos vajadzētu, nu, norganizēt draudzi, oficiāli draudzi, un tad ir kārtība, tad mēs varam uzņemt, tad mēs varam disciplinēt, ja? Tad mēs varam izslēgt, ja gadījumā visi striķi trūkst, ja? Ka pāri visām robežām iet. Bet pat laban mums ir tāda sadraudzība, un viss ir hi-hi-ha-ha un super, un tu īpaši, nu, tas ir savādāk, ja? Kad tas, ja tas bērns nav tavs, ja? Tad tu kaimiņu bērnu tā bišķi var pamācīt varbūt arī, ja? Bet, nu, īpaši jau tu neko tur arī nevari. Bet tāpēc es domāju, mums, nu, uz to iet un to vajadzētu izdarīt, un tad, kad tas ir izdarīts, man liekas, ka tā lieta pagriezīsies nopietnākā gultnē. Jo es biju sarūktināta, es saku godīgi, vakardien, ka vajadzēja it kā priecāties par to, ka šodien kristības, par to, ka pieaudzis cilvēks, ja viņš maina savas domas, viņš pat nepiezvana. Mūsdienās, man tāds minēja cilvēku no malas kauns zvanīt. Pak, mūsdienās arī raksta īziņas, ja? Ka tev kauns zvanīt, tev ir ideāls veids, kur tevi neraz un nedzird. Uzraksti. Vienkārši uzraksti. Dod ziņu, ja? Dod ziņu. Un es tā sāks domāt, mēs kā es sakam, un jaunatni tagad tādu un kāda, nu neklausīga. Un, nu, tā, jā, mēdzam kādreiz izteikties par to, kā tagad iet un kā ir, ja? Un ka mēs augām, tad tur bija savādāk. Bet es skatos, kad ir pieaugušie ļoti interesanti kļūši daudz. Elementāras lietas, labdien, sveiki, atvaino, būšu, nebūšu, nu elementāra saziņa, nu, lai tas otrs cilvēks, nu, arī netiek uzmests vai maldināts vai neziņā pilnīgā, ja, un tā kā man pēdējo ziņu vispār šodien daboju burtiski, nu, no rīta jau, nē, jau labs, jau bija, rīts jau labi pagājis bija, ja, kad sen jau cilvēks zināja to savu domu, mēs drīkstam mainīt domas, man gan žēl. Man ļoti žēl, ka šādi maina domas, ja? Ka svētais gars bija uzrunājis un veidzis tā kā pa patiesības ceļu un tad dod atpakaļ gaitā. Man žēl. Bet, nu, mēs varam, vai ne? Mēs domas varam mainīt un varam pateikt, nu jā, mēs neesam Dievs, ja? Pie Dieva ir jā. Nu, pie mums ir jā, gan drīz, laikam var būt. Visvisādīgi ar mums ir kaut gan Bībelē teiks, lai tavs jā ir jā un nē, nē, ja? Tas tikai īsumā ievadam par to, ka īpaši mums kristiešiem. Mums vajadzētu būt ļoti tādiem apdomīgiem vārdos, lēmumos, un kur tie jā, tad jā, ja nē, tad nē, ja pārdomājam, tad atvainojamies, saka, zini, tomēr būs jā, nevis nē, jā vai otrādi, bet, nu, ka mēs sazinamies ar otru, sazinamies, un godīgi sazinamies, jā, atklāti, godīgi sazinamies, tas būtu skaisti. Tas vienkārši būtu brīnišķīgi, ka mēs tā darītu. Un es ceru, ka mēs tā arī darīsim. Bet ne par to šodien īsais dievkalpojums, līdz ar to garais ievads un galīgi šeit nepiestāv. Un es izlasīšu rakstu vietu, kur centīšos nedaudz uzsvērt kādas patiesības. Tas tā ir vēstule kolosiešiem. Kolosiešiem otrā nodaļa. Mēs jau šodien dzirdējām pa kristību no romiešiem, jā? Bet tagad no kolosiešiem. Otrā nodaļa ar sesto pantu palasīsim, jā? Kolosiešiem otrā nodaļa ar sesto pantu. Un sestais pants saka šādi. Tad nu Kristu Jēzu pieņēmuši dzīvojiet viņā.
Ko nozīmē pieņemt Jēzu Kristu? Atzīt, tu esi grēcinieks un tev ir vajadzīgs glābējs. Un tad es gatavs to savus grēkus izsūdzēt un nolikt un teikt tam glābējam, glāb mani. Jā. Es esmu gatavs glābties, jā. Pieņem to tavu darbu, ko tu esi izdarījis priekš manis. Ticībā to pieņemt. Jā. Mēs pieņemam Dieva žēlstību caur Jēzu Kristu. Tas nozīmē pieņemt Jēzu Kristu. Mēs viņu pieņemam kā pestītāju. Pirmais solis ir, viņš ir mūsu glābējs. Un tālāk nākamais solis ir, ka viņš ir mūsu kungs. Ir starpības starp glābēju un kungu. Jā. Glābējs tevi izvēl kārā un noliek krastā, un tad tu tur apžūst un dzīvo tālāk. Bet kungs ir tas, kas vada tavu dzīvi tālāk un nosaka savu gribu tavai dzīvei, un tu to pieņem kā savējo. Ja? Kā Pāvils teica, jā, kungs, ja? Ko tu gribi, lai es daru, un visu savu dzīvi pielāgoja Kristus gribai, Dieva gribai. Ja? Vai viņš bija laimīgs? Es domāju, ka viņš bija laimīgs. Vai viņam nebija ciešana, viņam bija ļoti daudz ciešana. Bet viņš atradās Dieva gribā, un tas padarīja viņu laimīgu un piepildītu. Ja? Tātad mēs pieņemam Jēzu Kristu, atsaucoties viņa aicinājumam caur Svēto Garu, ja? Mēs atdodam savu dzīvi Dievam, un mēs pieņemam Jēzu Kristu kā savu kungu, un mēs paklausam viņa mācībai. Mēs varam pieņemt vienkārši Jēzu Kristu, es pieņēmu Jēzu un dzīvoju kā gribu, ja? Pēc saviem kaut kādiem rakstiem, nes kādiem, nu, parasti mūsu raksti ir tādi, gribu, negribu, patīk, nepatīk. Tie ir mūsu pamatraksti, ja? Bet šeit ir Dieva vārds, mums ir jaunā derība, mums, protams, arī ir vecā derība, kur daudz labi piemēra, bet dzīvojam mēs saskaņā ar jauno derību, ja? Ko Jēzus iedibināja un lasam. Un tur ir rakstīts, kāds ir Dieva prāts, tur ir runāts par grēku, kas ir slikti, ko Dievs nevēlās redzēt mūsu dzīvēs. Tātad mēs dzīvojam saskaņā ar jaunās derības mācību. Pieņēmuši Jēzu Kristu, ja mēs dzīvojam viņā, sakņodamies viņā, augdami viņā, stipri kļūdami ticībā, kurā esat mācīti pāri plūzdami savā pateicībā. Šeit ir tāda alegorija tā kā no šīs laicīgās dzīves, ja, kad tu kaut ko iesēji, ja, tad tas aug tālāk, tas sakņojās, ja, tas dod tālāk, nu, zarus, teiksim, augļus tālāk nes. Ja. Notiek kaut kas process. Un tas process ir pamanāms, viņš ir pozitīvs process. Tur kaut kas notiek. Un ja tur kaut kas galā ir noticis tā, kā tu esi sākumā iecerējis, tad tur lasi vai no avenes, vai gurķus, vai tomātus, vai ābolus. Ir process ir noticis. Ja? Jau šis stāds, kurš ir iesakņojies, viņš ir izaudzis, un viņš nes konkrēts augļus. Un tu priecājies. Lūk tāpat pie Dieva. Ja? Mēs nākam kā tādi, nu, varētu uz mums nosaukt par zīdaiņiem. Varētu, un neviens, es domāju, neapvainosies. Ja? Mēs arī šajā dzīvē ienākam kā zīdaiņi. Un tad teica mamma, om, un tur viss pārējā, lēkā mūs apkārt, ja kādi vecākie brāļi, māsas vēl ir. Un visi ap mums tur danco, jo kunkulītis nu, ir brīnišķīgs, vai ne? Un visi grib viņam pakalpot un bučot viņu. Un tad, kad viņš jau nostājas uz savām kājām divām, tad jau sāk viņu mācīt turnei, to nedari, to neņem, jā. Un daudz dažādas lietas jau. Bet viņš aug. Un vienu dienu šīs kunklītes ir lielāks par tevi varbūt pat jau, un kalpo jau tev, jā. Jo ir pietiekami spēka, gudrības un zināšana. Lūk, arī garīgi mums ir jāaug. Mēs nevaram pieņemt tikai Jēzu Kristu pieņēmuši. Mums tagad ir Jēzus, mums ir pestīšana, mums ir mūžīga dzīvošana. Dievs sagaida, ka mēs augam. Un kristietībā to sauc kļūt par mācekli. Kas ir māceklis? Ir meistars, nu, piemēram, īpaši fabrikās tas ir izplatīts, jā, rūpnīcas fabrikas. Tur ir kāds meistars, kurš zina to darbu, nu, piemēram, virpa tā ir kaut kāds detaļas jātais, un viņš zina, kā to dabūt gatavu un kā tur vajag to izdarīt, un tad stāv māceklis blakus, bolācis, brīnās, grib uztver to visu, viņam rāda un rāda, spied šito pogu, to pogu, prese būs un tas būs un caurumu ierūps, un viņš mācās, viņš skatās meistaram uz rokām, jā. Klausās, ko meistars saka, un tad jau mēģina pirmos mēģinājums pats tālāk darīt. Nu, kā tur sanāk, tā sanāk sākotnēji. Bet ar laiku, gluži kā meistars jau liek vaļā, ja, kad paiet kāds laiks jau. Viņš ir pieaudzis jau, bet ir meistars, kas viņu māca. Mums ir Jēzus Kristus caur Svēto Garu. Viņš mūs māca visās Dieva patiesībās, lai mēs būtu pieauguši Dieva bērni. Nevis visu mūžu tādi klīrīgi zīdaiņi, kuriem visiem ir jāsmaida, visiem mums ir jābučo, visiem jāsaka komplimentus mums, jāparūpējās par mūsu labklājību. Vai nav tādi kristieši, kur jau gadiem, daudz gadiem jau ilgi saka, es jau ar to kungu jau tur 30 gadus un 20 un nezinu cik jau, jā?
Bet uzvedība ir kā zīdainim. Visu uzmanību sev, jā. Tas nav pareizi. Šis cilvēks nav audzis garīgi. Viņš garīgi nav audzis. Un mēs neskaitām gadus kā stāžu darbā. Ja, priekš pensijas saskaitam stāžu, nu man laba pensija sanāks, man tur 30 un plusā gadi, ja ir. Mēs es arī skaitu, man pēc diviem gadiem 50 būs, ko es esmu jau ar Dievu kopā, ja. Bet šeit ir jāredz augšā, nu, Kristu, garīgo briedumu, ka mēs nesam gara augļus, ka mēs esam Dieva gribā, ja, ka mēs vairs nesam kā mazi, niķīgi, klīrīgi bērni, kur centrā ir mans ego un visi pārējie ir kaut kur ap mani. Ja. Tieši otrādi, es jau esmu izaudzis un es meklēju iespējas, kā kalpot, kur dot, kur palīdzēt, kur piedalīties, ja. Atbildību uzņemties. Tas ir... Nu, mēs taču mākam atšķirt bērnu no pieaugušu cilvēku. Arī garīgā ziņā ir atšķirība, ja? Un Dievs nepārmet to, ka tu, nu, ko tu tāds vēl jau gadu ar Dievu, neko tur maz, daudz neko nesaproti, un vēl tev tur kļūdīties sanāk, vai vēl vai tur klupt, vai ko. Dievs nepārmet, viņš zina, ka mēs esam bērni, un mēs barojamies ar Dievu vārdu pienu, un mēs augam. Mēs augam tad, ja mēs barojamies. Ja bērns neēd, viņš ir slims. Un ja viņš ilgi neēdīs, viņš pat var nomirt. Bet tā ir, ja? Un īpaši mazem bērnu ļoti svarīgi, jūs zinu, tur tās daudzās ēdienreizes ir, ja? Un jam noteikti ir jāēd, lai viņš augtu. Tur nav variantu nemaz citu, ja? Un redzat, ja, lai mēs augtu, mums arī ir jāēd, mums ir jābarojās, lai mēs garīgi pieaugtu, teikt, sakņotamies viņā, augdami viņā, ticībā augdami, pateicībā pieaugdami. Redzat, mums ir jāaug. Un kur tad mēs, ar ko tad mēs augam? Mēs augam ar Dievu vārdu. Pati galvenā barība kristietim ir Dieva vārds. Pirmā Pētera vēstulē otrajā nodaļā, no 1. Līdz 5. Pantam, un mēs šeit lasām 1. Pētera 2. No 1. Līdz 5. Tad, nu, atmetuši visu ļaunprātību un visu viltu, liekulību un skaudību, kā arī visas mēlnesības, tātad visas grēcīgas lietas prom, kārojiet. Ir kādreiz kaut kāds ēdiens pēc kā kārojās vasarā saldējumu vai vēl kaut ko? Kartupeļus ar karbanādi un kaut ko šmorēt uz to vērt. Nu, kaut ko taču kārojās, ja? Kārojiet garīgā izpratnē, ka tev gribās ļoti, ja? Tev vēlme pēc tā kārojiet, kā pat laban piedzimuši bērni pēc garīgā tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglābti. Ja jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs, ejiet pie viņa kā pie dzīva akmens, kas gan cilvēku atmests, bet Dievam izredzēts un dārgs, un uzceliet no sevis pašiem, kā no dzīviem akmeņiem, garīgu namu, un topiet par svētu priesteru saimi. Ko priesteri darīja? Viņi kalpoja citiem. Viņi garīgs upurs nesa. Viņi Dieva vārdu mācīja. Viņi dziedāja Dievam dziesmas levīti, dziedāja Dieva namā. Viņi bija kalpotāji, ja? Viņi bija kalpotāji. Nesiet garīgas upurs, kas Dievam ir patīkami caur Jēzu Kristu. Kārojiet pēc Dieva vārda piena, kārojiet, lai jūs ar to varat augt, jā. Kārojiet, esat dievkalpojumā, pievērsiet uzmanību Dieva vārdam, esat mājās, šķirat vaļā savu bībeli, lasiet Dievu vārdu, pēdat, nesat badā, jā. Izsaukuši, Dievs runā caur savu vārdu. Un tad, kad Sātans kārdinā Jēzu, Mateja 4:4, Sātans kārdinā Jēzus tuksnesī, kā Jēzus viņam atbildēja, un Jēzus viņam atbildēja sacīja, stāv rakstīts, kā tad ir rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. No kā kristietis dzīvo? Visupirms no Dieva vārda. Tā ir viņa barība, dienišķā barība. No kā viņa garīgais cilvēks saņem sev spēku, saņem gudrību, zināšanas, vadību, un tur mēs redzam Dievu prātu un Dievu gribu. Tātad Dieva vārds ir pamatā. Un ja ir pat tāda rakstu vieta vecajā derībā, pēkšņi man tā kā atnāca, ja tu priesteri atmetīsi Dieva vārdu, Dievs atmetīs tevi. Ir vecā derībā kaut kur
Mūzes grāmatās ir jāpameklē. Ja mēs atstāsim Dieva vārdu novārtā, tad mēs arī šo saikni ar Dievu pazaudēsim. Jo Dievs atklājās kur? Vārdā. Ja? Dievs runā, kad? Pārsvarā caur vārdu. Pārsvarā caur vārdu, jā. Dievs arī runā caur sludināto vārdu. Un arī romiešiem ir teicis, jā, ka mūsu ticība, 10.17, man liekas, ka bija. Nu, varam uzmest acu, vai tur ir vai nav. Prātā kaut kur nāca, ka 10.17 vai nebija. Tātad ticība nāk no sludināšanas, sludināšana no Kristus pavēles. Tā Kristus pavēle visās citās valodās, angļu, krievu un vēl citās ir rakstīts no Dieva vārda. Latviski ir uzrakstīt Kristus pavēle. Nu, es nezinu orģinālu tekstu, bet jebkurā gadījumā Kristus pavēle arī ir vārdā tikai atrodama. Ko Kristus grib, lai mēs darītu, ja? Jeb kāds ir viņa prāts, tas ir vārdā. Tātad vienkāršā tekstā, tu saki, bet man jau nav ticības. Lasi vārdu, tu ar vārdu augsi, klausies vārdu, sludināto vārdu, un sludinātais vārds vairos tavu ticību. Protams, ja tas vārds būs sakņots Bībelē, jā? Ja sludinātais sludinās no Dieva vārdu, no Bībeles, tas cels tavu ticību. Klausies, ko citi stāsta par Dievu un liecina par Dievu, tas tavu ticību audzinās, jā? Tas baros tavu ticību. Kur ņem ticību? Nav nevienā veiklā, ja būtu kristīgā veiklā. Mēs aizbrauktu tur, Natālija jau mums visiem pasūtītu pa internetu, ja? Padalītu te pa simts gramiem, ja? Un būtu visi ticībā staigā pa dobeli, pareiz tādi visi uzpumpēti ticībā. Bet, nu, nepārdod ne kilogramos, ne fasētā veidā, ja? Ne šādi, ne kādi. Pie ticības var tikt tikai caur vārdu, caur Dievu vārdu, ja? Caur Dievu vārdu. Un, protams, arī tas, ka mēs šajā dzīvē piedzīvojam Dievu, piedzīvojam dažādos veidos, un tad, kad mēs esam izgājuši caur to tumšo ielēju, jeb, kad Dievs mums ir novērsis to tumšo ielēju, kas draudēja, tas veido mūsu ticību, protams, jā. Mūsu personīgā pieredze ar Dievu, tā tur arī mūsu ticības vislabāk aug, jā. Kā Pēters saka, jūs pārbaudīt tā ticība, kā zelts vērtīgāk. Tad, kad tu pats tiec pārbaudīts, tava ticība tiek pārbaudīta, Dievs tev stiprina savu svēto garu, un tu tam izei cauri, ja, kādam pārbaudījumam. Tu to uzvar Dieva spēkā, un tad tu nākamais tāds pats, un tu jau sātanam var teikt pa gabalu, klausies vecīt, ja? Nu, ko tu vispār, ja? Un mēs jau redzam situāciju un izprotam jau viņu. Uz priekšu jau, ja? Ir jau skaidrs mums. Tātad Dieva vārds, esam kopā, esam dievkalpojumos, katram ir sava svētība, ko mēs nesam līdz, katram savas dāvanas, ko Dievs ir devis svaidījums līdz ar šīm dāvanām, un tāpēc mēs viens otram esam vajadzīgi. Jo divas dāvanas vienādas nav, tā kā divi cilvēki vienādi nav, ja? Un arī dāvanas ir atšķirīgas, dažādas, un tāpēc tā šī dažādība kopā kalpo mums katram par labu, ja? Katram par svētību. Mēs visi baudam. Esot draudzē, mēs visi baudam no tā, kas šeit ir, no kopējā labuma. Un mēs arī nesam labumu, protams. Ja? Mēs savukārt arī nesam svētību. Būsim draudzē, lasīsim Dievu vārdu, lai mēs varam pieaugt no šī Dievu vārdu, lai mēs varam stiprināties savu Dievu vārdu, lai mēs spējam, šeit bija teikts, mācīti. Redzat, kur tad mēs saņemam mācību? Pārsvarā tad, kad mēs esam kopā, jā? Kad mēs esam kopā, protams, mēs varam izvēlēties Bībeles skolas, kur vēl papildus mācīties, bet šeit mēs esam kopā un Svētais Gars mūs māca. Māca vienu caur otru, var sakot, jā? Mēs nododam tālāk šo Dievu vārdu. Un 8. pantā ties uzmaniet, ka neviens jūs nesavaldzina ar savu prātniecību un tukšu maldināšanu, kas balstās uz cilvēku mācībām pasaules pirmspēkiem, bet ne uz Kristu. Ir ļoti daudz filozofiju apkārt. Šodien tiešām laika trūkuma dēļ arī mēs tur nelīdīsim iekšē. Jūs zināt, ka bez kristietības ir vēl milzum daudz dažādu filozofisku novirzienu, milzīgi daudz dažādu reliģiju, ja? Un ir pilnīgi aplamas, pilnīgi sātaniskas reliģijas, kā piemēram islams, kas ir vērsts pret vispār, jā, pret jūdaismu, pret kristietību, vispār pret cilvēci, ja tā ņem galā, teiksim, rezumē, jā. Ir visādas lietas ir. Paldies Dievam, esi pateicīgs Dievam, ka viņš tev ir atvērs prātu uz patiesību. Patiesība ir Jēzus Kristus. Un patiesība dara brīvus, jā. Un tev nevajag klīst pa kaut kādiem džungļiem un meklēt, kur tad ir tas Dievs.
kur tad ir tā patiesība, jo visu laiku ir bada sajūta, tu neesi paēdis, un tev kaut ko gribas, un tu atrast to nevar nekur. Tajā piedāvājumā, it kā plašajā klāstā, ja? Bet ceļš ir vienkārši, un ceļš ir Jēzus. Nu, ceļš ir pavisam vienkārši, un tad, ja tu esi, nu, es neesmu no tiem, man, paldies Dievam, es uzaugu kristīgā vidē, un man jau tā izvēle praktiski bija skaidra jau no bērnības, ja? Jo es apkārt redzēju Dieva bērnus, to vien es redzēju praktiski, kamēr es līdz skolas vecumam augu, un tad es sāku kaut kur redzēt vēl cita veida cilvēkus, kur arī tur ir, jo mēs pa dievkalpojumiem, mums mājās dievkalpojumi, visi ticīgi draugi, tur arī visādi apkārt, ja? Bet ir cilvēki, kuri meklējuši to patiesību, un klīduši ilgi, un vīlušies daudz, un liekas, kur tad tas viss galā ir, un kur tad, kas, un kad tu beigās saprati, ka tas ir viss tik vienkārši. Ka Dievs to visu padarīs tik vienkāršu, ka viņš ir sūtījis savu dēlu, tev vienkārši jātic Jēzum Kristum, kurš ir visu padarījis priekš tevis. Un pateicībā to jāsaņem kā dāvanu, pestīšanas dāvanu, žēlstības dāvanu, nekās debestēvs. Kāpēc visa tā klīšana, ja, un tā meklēšana? Un jums, jo jūs ilgāk kaut ko meklēt, jo jums sarežģītākas schēmas piedāvā, ja? Un dažādas lietas, kā it kā kaut kādu garīgumu saķert, kaut kādu palīdzību, atvieglinājumu. Paldies Dievam par Jēzu Kristu. Mums nav jāiet neko citu meklēt, jā? Mums ir viss, kas ir vajadzīgs, mums ir viņā. Viss ir Kristu, Jēzu, jā? Paldies Dievam. Un šodien svētais gars mums atgādina, un šodien mums vēl lieliskāk ir nekā iepriekš bija, jo Jēzus ir debesīs par mums aizlūdz vietu gatavo, un šeit virs zemes svētais gars ar mums strādā. Un Dieva vārds mums ir vēl savā valodā, varam lasīt, kas var būt labāks par to. Tāpēc nevandīsimies vairs kaut kur apkārt, nemeklēsim kaut kur blusas, jā, kažokā savā, staigāsim pa patiesības ceļu, uz kuru tas kungs mūs ir nolicis, un tā turpināsim. Svētīsim viens otru, stiprināsim viens otru, un būsim pilni pateicības, šeit bija minēts vārds pateicība, jā. Ka tu neaizmirsti arī pateicību savā ceļā, lai cik tu ilgi būtu ar to kungu kopā, jā, ka tu esi pateicīgs Dievam, jā. Ziniet, kādreiz vecāki tādi laulāti pāri, ka kundze saka kungam, tu tik sen man neesi teicis, ka tu mani mīli. Viņš saka, nu, kad vairs nemīlēšu, tad pateikšu. Nu, tas nozīmē, ka tajā kāzu dienā, kā pateica tā, nu, tas jau ir jau visam mūžam izdarīts, ja? Tā mums nevajadzētu rīkoties, un tā arī ģimenei nevajag rīkoties, protams, ja? Bet īpaši ar to kungu, ja? Kungs, es jau tev vienreiz teicu, ka es tev mīlu, kungs, es tev mīlu, es to varu teikt no rīta līdz vakaram. Nakts vidū pamostoties, kungs, cik tu esi labs, es tev mīlu, paldies tev, tu man izglābi, ja? Neaizmirst pateikt, negaidīt pirmo mēnesi svētdienu, tā, kad mēs lūksim visu un pateiksimies par Jēzus Kristus nāvu Golgatā. To tu var darīt katrā savā brīdī, kur tu esi, jā, ar pateicības pilnu sirdi. Un es arī domāju, ka katrs Dieva bērns savu svēto garu tiek skubināts pateikties, jā, pielūgt un pateikties, ka tas jau ir dabiski. Tā ir mūsu daba jaunā. Pielūgt un pateikties. Un redzis, mūsu jaunā daba ir tas, kam cilvēku Dievs radīja. Dievs radīja cilvēku pielūgsmei. Lai mēs viņu godinātu, lai mēs viņu pielūgtu. Un izrādās, ka tieši šī saikne ar Dievu caur pielūgsmi, tas ir tas labākais, kas var būt mūsu garam dvēselē un miesai. Tieši tā ir tā vieta, kur jūs labāk atrasties. Ja? Un mēs paši saņemam atpakaļ daudz vairāk, pielūdzot Dievu, svētījot viņu, godinot. Mēs saņemam atpakaļ brīnišķīgu piepildījumu no svētā gara. Tā kā slava Dievam, būsim pateicīgi. Un izlasīsim vēl arī drusciņu tālāk, lai nepalikt pusratā. Viņā Kristu, ja, mājo visa dievības pilnība redzamā veidā, un viņā arī jūs esat kļuvuši pilnīgi, jo viņš ir galva visām varām un spēkiem. Viņā jūs arī esat ieguvuši derības zīmi, ne cilvēku roku darinātu, bet Kristu zīmi, ar kuru esat vaļā tikuši no savas grēcīgās dabas. Viņš šai vietai mēs tam pabeigsim, ja? Tātad Kristus ir pilnīgs. Viņš ir Dieva attēls, ja? Viņš ir no Dieva nācis ar svēto garu. Viņš ir iemiesojies Dievs, ja? Un viņš ir pilnīgs, un viņš tos, kas viņam seko, kas viņam savu dzīvi uztic, dara pilnīgus.
Viņš viņus dara pilnīgas. Un tāpēc tev vairs nevajag uz sevi skatīties, nu, tā kā mēs kādreiz mēdzam tur, ai, nu, tu, nu, uz sevi tā, nu, citam mēs, ka tur pasakam kādu vārdu, jo tādu šarpāku, bet mēs kādreiz sevi tā, jā, sodam, un es tur tādu, un kādu, un šis un tas, mēs tā kā pukojamies. Nē, mēs Kristu, tas kungs mūs dara, viņš pie mums strādā. Es nesaku, ka es esmu gala produkts jau. Es nezinu, vai te kāds jau ir gala produkts, bet Dievs strādā pie mums, un viņš mums dara pilnīgus Kristu. Tad tas nozīmē, ka viņš ar vienu savu svēto garu noņem nost lieko. Kas ir liekais, grēcīgais, pasaulīgais, ja? Tas, kas nevajadzīgs, kur ir miesas darbi. Viņš strādā caur svēto garu, viņš strādā, un viņš to ņem nost, un viņš mums pulē. Viņš mums pulē, un mums nav jākaunās par to, ka tas ir iedomīgi, tagad esam steikšu, un Dievs man tā pilnveido un dara pilnīgi, un nē, tas ir Dieva darbs, uz Dievam pateicību, ne jau es, ne jau tas māls un tas pots kaut ko sevi aizsatur, ja, glancē, ja, un apzīmē ar puķītēm, ir meistars, kurš to dara reāli, kurš pie viņa strādā, kurš zina to gala produktu, ko viņš grib sasniegt, viņš zina arī, kādā veidā to izdarīt. Meistars zina, kādā veidā to izdarīt, kur uzspiest, kur padedzināt, kur papulēt, ja, kur uzkrāsot kaut ko, Dievs pie mums strādā. Viņš ir pilnīgs, un viņš mums savā līdzībā caur svēto garu veido, lai mēs arī būtu pilnīgi. Pilnīgi Dieva bērni, un lai viņam nebūtu jākaunās nekad par mums. Par mūsu uzvedību tirgus laukumā, veikalā, draudzē, ģimenes lokā. Nu, kādi mēs esam, ja? Kad Dievs var teikt, paskaties kā uz Ijabu velnam, ja? Paskaties manējais. Un man liekas, ka Dievs ar lepnumu to teica. Ar lepnumu, ar tādu, nu jā, kad ar prieku ir lepnumu, paskaties manējais. Nu, es tā pagārējais par savu šito Rihardī, kas futbolu spēlē. O, Rihards jāsit tā golu. Nu, man ir lielāks prieks nekā kā cits jāsit. Man, protams, patīk, ka komandu vinnē, bet ja mans Rihards jāsit golu. Ai. Medus maize. Tas manējais, tas ir manējais, es visiem gribu pateikt, tas, kas tagad tur iesīt, tas ir manējais, jā, tas ir manējais. Nu, es ar to gribētu plātīties, bet kādēļ gan Dievs nevarētu vēlnam priekšā, nu, kā teikt, to viņa degunu nolaust uz leju un pateikt, bet tu pasies, kā manējais dzīvo, jā. Un tu esi ņēmies sigribēdams tur un vēl pastiprinās savus uzbrukumus un vienalga viņš kalpos man. Vienalga, tas ir manējais, jā. Tas ir manies, viņš svēti dzīvo, viņš dievbijīgi dzīvo, un tu neko nevari viņam izdarīt, un neko tu nevari viņam izdarīt, un nekas viņu nevar salauzt un attālināt, un likt viņam vilties manī, nekas, lai debes tēvs var pie mums tā strādāt, ka tiešām mēs arī nu, tādu pilnību iegūstam Kristu, ja? Augam, ja? Un ka to var redzēt, ir tie augļi parādās, ja? Ar laiku, ka tas zīdaiņa, tas ego, tas pazūd, ja? Un nāk tāda pieauguša cilvēka rīcība. Ar atbildību, ja? ar attiecīgu uzvedību. Un šeit bija viens vārds minēts, kā derība. Ja? Derība. Jūs esat kļuvuši pilnīgi, un te ir tālāk. Viņā jūs esat ieguši derības zīmi. Ne cilvēku roku darināt, bet Kristus zīmi. Un esat vaļā tikuši no savas grēcīgās dabas. Vecajā derībā tika ieviesta apgraizīšana. Bija vecā derībā, jūs tur varat palasīt par Abrahāmu, kad ar viņu sākās šī te apgraizīšana, ja? un līdz ar to šī apgraizīšana pie miesas, tā bija derības zīme, un jo citi netika pagāni nekādi, nekur citās tautās, ja? Viņi nesaņēma šādu derības zīmi, bet ebreji saņēma šo derības zīmi pie miesas apgraizīšana, un tā bija zīme, kad viņi ir derībā ar Dievu. Šī fiziskā darbība, ja? Fiziska darbība tā bija. Un tomēr tā apliecināja, tā kļuva par zīmi, kad ir derība viņiem ar Dievu. Šodien mums nav apgraizīšanas, jo mēs neesam vecās derības Izraels. Ja? Šodien mums ir kristības. Ja? Šodien mums ir ūdens kristības. Un tās ūdens kristības veid šo funkciju, šo derību ar Dievu. Mēs esam derībā ar Dievu caur ūdens kristībām, bet ūdens kristības savukārt sakņojās tajā, ja? Tad tikai ebreji varēja tik apgriezt. Kas ir ebrejs? Dieva tauta. Un šodien ūdens kristības sakņojās tajā, ka Kristus par mums ir miris,
un augšām cēlies, un mēs esam noticējuši tam, mēs esam pieņēmuši to, un mēs esam piedzīvojuši to, ka viņš ir piedevis mūsu grēkus, mūsu vecā dzīve ir beigusies, un viņš mums ir devis jaunu sākumu, jaunu dzīvi, un arī, protams, galā mūžīgo dzīvošanu. Lūk, šodien ir derība ūdens kristības, un tāpēc man žēl to cilvēku, kuri nespēja saprast, ka viņiem stāsta viņi it kā jā, un pēc tam viņi atkal iet savu ceļu, jo mēs tādā veidā Kristu pagodinām. Mēs pasludinām viņu un viņa darbu mūsos, ko viņš ir paveicis pie mūs, un mēs ar pašu Dievu noslēdzam derību. Ar pašu Dievu. Mums te ir arī laulāti pāri mūsu vidū joprojām, jā? Paldies Dievam, jā? Kur divi kopā un cits jau ilgākus gadus un laiku. Derība ir pamatā. Ir sirds derība, ir jā, vārds dots, jā, kas ir Dieva priekšā, bet te nevis jūs cilvēciskas būtnes divas, bet ar Dievu derība, ar Dievu derība. Un tas ir kaut kas brīnišķīgs, jā, tas ir tiešām kaut kas liels, tas ir svinams. Tāpēc saka, ka par vienu grēcnieku eņģeļu debesīs priecājās, jā? Un Dieva draudze priecājās, un man šodien ir svētki, kaut gan nelabais gribējis sabojāt ar to pustukšo glāzi, ne, viņa ir puspilna, un lai Dievs turpina strādāt pie tiem, uz kuriem viņš ir runājis, kur tomēr kaut kādu veidā pamanās atkal atstumt, ja, to Dieva žēlstību, ko Dievs ir devis. Tātad, mīļiem, mūsu pagāna dzīves laiks ir pagājis, mūsu grēki ir piedoti, un mums ir derība ar Dievu. Tā kā šeit ir rakstīts, ja, mēs esam vaļā no vecās dzīves, kristībā, 12. pants, kristībā līdz ar viņu aprakti un viņā līdz uzmodināti. Ticēdami Dieva spēkam, kas viņu uzmodinājas no miroņiem. Tāpēc tiek pagremdēts un celts ārā, ja, vecais tiek nogremdēts Kristus kapā, miris, un ceļās augšā jaunā dzīvē. Un tas ir simboliski izspēlēts. Vecā dzīve nogremdēta. Viss, man nekas vairs nesaist ar pagātni. Un arī no mani grēki man nevelkās līdz, jo viss ir piedots. Viss ir piedots, jo šeit ir teikts, jūs, kas bijāt miruši savos pārkāpumos un savā pagāna dzīvē, viņš līdz ar to darīs dzīvus, piedodams mums mūsu pārkāpumus. Tātad pārkāpumi ir piedoti. To ir darījis Jēzus Kristus. Pārkāpumi piedoti. Un skatieties vēl tālāk. Viņš izdzēs pret mums vērsto rakstu ar visām viņa prasībām un to izlīcinājis, pienaglodams pie krusta. Tā viņš atbriņojas visas pretvaras, tās atklāt kaunā likdams un Kristu uzvaru svinēdams pār viņām. Tātad ne tikai mani grēki ir piedoti, bet visi tas nu, sātans, ko izvirzīs pret mani apsūdzības, ja? Visas. Un arī Dievu priekšā ir arī Dievu priekšā ir apsūdzības, jo Dieva vārds ir pārkāpts, Dieva baušļi ir pārkāpti. Un tagad draud tiesa, vai ne? Pārkāpējam draud tiesa. Tad tas viss ir piesists pie krusta. Viss tas raksts, kas bija pret mani. Man vairs nav uz tiesu jāiet. Es esmu apžēlota. Caur Jēzu Kristu noņemts viss spriedums. Mums bija mīļa nāvis spriedums, vai kāds vēl to atcerās? Vai viņi atceries? Nāves spriedumas mums bija. Jo grēka alga ir nāve. Mums visiem bija nāves spriedumas piespriests. Bet Kristus to visu pienagoja pie krusta. Un tā ir mūsu ticība uz Jēzu Kristu, uz viņu paveikto darbu, kas mūs no nāves ieceļ dzīvībā tagad. Un ja tev ir iespēja ar pašu vara no Dievu noslēgt derību, sirds derību, mīlestības derību, mūžīgu derību, kādēļ gan to nedarīt? Kādēļ gan to nedarīt? Un tas tev nemaksā neko. Tas maksā, tu jau esi sācis to ceļu iet, tas ir ticības ceļš. Pa kuru tev jāturpina iet? Tas ir Dieva prāta darīšanas ceļš, un tā ir labākā vieta, kur tev atrasties. Labākā vieta tavā dzīvē, ka paklausīt Dievam, ja? Un mēs šodien svinam. Mēs to svinam upes krastā, ezera krastā, Kristus uzvar par sātanu. Par nāvu un grēku, ja? Kas mums ir nesusi arī uzvaru. Un tāpēc romiešiem ir teikts 6:22-23. Bet tagad, kad jūs esat atsvabināti no grēka un esat kļuvuši par Dieva kalpiem, jūsu ieguvums, mīļie, mēs kā aizmirstam, ko mēs esam ieguvuši. Mēs atceramies, ka mēs grēkus pazaudējām, bet mums ir arī ieguvums.
Mūsu iegums ir svētdzība un tās gals mūžīga dzīvība. Bet tu vari šodien dzīvot, nedzīvot vairs grēkā, tu vari dzīvot Dievam par godu, jā? Tu esi brīvs no grēka saitēm un galā tevi gaida mūžīgā dzīvošana. Tā tad grēka auga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīga dzīve, Kristu Jēzu mūsu kungā. Slavēts, lai ir Dievs, laudetur Jēzus Kristus. Tā, mēs pateiksimies Dievam par Dieva žēlstību, par šo puspilno glāzi, par cilvēkiem, kur šodien ir gatavs slēgtdarību ar Dievu, par to, ka debes Tēvs mums deva arī vietu, kur mums pagājušajā gadā labi klājās, un viss ir lieliski, viss ir brīnišķīgi. Es domāju, es ceru, ka saule joprojām ārā vēl spīd, ja? Un mēs dosimies uz kristību vietu, bet to pēc tam mēs papriekš pateiksimies Dievam. Debes Tēvs, slavēts lai ir Tavs vārds, Tu esi lielisks Dievs, mēs Tevi mīlam, Kungs, mēs mīlam Tevi, Kungs, Dievs, mēs godinam Tavu vārdu, mēs paaugstinām Tevi, mans Kungs, Tu mūs esi atradis, es nezinu, Dievs, Kungs, debes Tēvs, kā būtu, kur būtu un kas vispār notiktos ar manu dzīvi, tā kā tā gāju uz leju, strauji gāju uz leju, ar vien dziļā grēkā, Kungs, bet Tu noliecies un nekaunējies un pacēli mani, Kungs, un izrāvi mani, izvilki ārā, burtiski izglābi no purva, izvilki ārā, noliki kājas uz cietas klints, nomazgāji mani, un parādīja virzienu, kurā man doties. Paldies Tev, Dievs. Paldies par Tavu žēlstību, Kungs. Paldies par Tavu bezgalīgo mīlestību, Kungs. Tu varēji arī atmest ar roku un norakstīt. Bet Tava mīlestība to neļāva, Kungs. Tava mīlestība to nepieļāva, Dievs. Un es Tev pateicos par katru brāli un māsu, kur Tu mums dod ceļā, šajā ticības ceļā, ar kuriem mūsu ceļi krustojās, arī šeit draudzē, Dievs, ka ar vienu un ar vienu atkal ir kāds, kurš saka, es gribu pievienoties, es arī gribu iet ticības ceļu, Kungs, kurš arī piedzīvo to pašu žēlstību, ko es savā laikā, ko citi savā laikā ir piedzīvojuši. Paldies Tev, Kungs, kad ir ļaudis, uz kuriem Tu joprojām turpini runāt un kur turpini Tev atsaukties, Dievs. Svētī katru īpašos kristāmo šodien, ka tā viņiem ir svētku dienu un paliek atmiņā dziļa Dievs kā tāds brīnišķīgs, garīgs piedzīvojums, Tēvs. Un arī mēs kā draudzi, lai šodien varam tādā Kristus mīlestībā un brāļu māsu sadraudzībā nosvinēt šodien šo svētku, Tēvs. Kungs svētī, lai viss labi izdodās, Tēvs. Viss, kas vēl ir plānots, domāts, paredzēts, Tēvs. Lai viss Tavam godam, Tavai slavai, mans Kungs, Jēzus vārdā. Āmen.